Ir ļoti svarīgi sekot Dieva cilvēkiem, apustuļiem, mācītājiem, praviešiem, jo caur tiem Dievs dod cilvēkiem saprast, kā viņiem rīkoties, ko darīt, virza viņus uz pareizā ceļa. Un Bībelē ir ļoti, ļoti daudz piemēri, kas bija, kad Dieva tauta sekoja praviešiem, klausīja viņus. Un kas notika, kad viņus neklausīja un pat nogalināja un izsmēja un neņēma vienkārši galvā, var teikt. Tad par viņiem tā nāca iznīcība. Tā arī Dieva izredzētā tauta, kad izredzētā tauta savā zemē nokļuva tikai 2 cilvēki no kādiem 2 miljoniem. Pārējie visi palika tūkstnesie, jo viņiem bija savas domas, savu viedokļi, un viņi nesekoja Dieva cilvēkiem.